mūs visvairāk interesē tas koncerts, kas saucās Tīrums. 5. Ģenerāla mēģinājums un 6. Laikam ir koncerts. Jā, tur ir daudz. Jā, jā. Uz ģenerāla mēģinājumu, nu, redziet, tur ir tūkstošiem. Tiešām vēl tūkstošie biļešu. Skatāmies, lētākā biļete maksā 15 eiro un vēl ir 960 sēdu vietas. Pa 20 eiro ir 4,5 tūkstoši un dārgākā biļete 40 eiro. Interesējamies, kāpēc uz koru lielkoncertu Tīrums dziesmas ceļš skatītāji negribīgi pērk biļetes, ja reiz tas dziesmu svētku tradīcijas 150 gadē iecerēts kā grandios koncerts, izceļot tautas dziesmu kā kora dziedāšanas sākotni. Koncerts ir īpaši ar to, ka tas ir pirmais koncerts, kora koncerts Meža parka jaunajā Sidrapu birzī, jaunajā estrādē. Un veltīts tieši koraskaņai, tieši tam dziesmasvētku pirmsākumam, kāda arī sākotnē bija šī koncerta ideja, veltīt kora dziesmai, koraskaņai, un lai arī parādītu estrādes akustiku arī tādā pilnā, spožā skanējumā. Grūtākais noteikti šajos svētkos un tieši šo svētku gatavošanas procesā noteikti ir tas konteksts ar visu pandēmijas ietekmi 3 sezonu garumā. Un papildus ņemot to, ka nu, šis ir viens no tiem gadiem, kad mums kora nozarē ir vesel 2 koncerti. Līdz ar to, protams, ka tā, ja varētu teikt, dziesmu skaits un tās lodzes tieši uz koru nozaru un tieši uz dziedātājiem ir diezgan liela. Lielāka varbūt nekā pirms 5 gadiem. Pamata satraukumam par neizpirktajām biļetēm neesot uzskata dziesmu un deju svētku organizātori, jo līdzīgi kā teātros ir kases gabali un mazāk pelnošas izrādes. Izdevuma daļa ar ienākumu daļu sabalansējas šajā brīdī, tādēļ es neprognozēju, ka būs arī ļoti liela zaudējuma. Bet tas, ko gribētos, ka vienkārši vairāk cilvēku atnāk uz šo koncertu. Koru lielkoncertā būs iespēja dzirdēt gan nozīmīgus skaņdarbus no iepriekšējo dziesmasvētku mantojumu, gan jaundarbus, tostarp Jēkab Jančevska, Raimonda Tiguli un Zigmara Liepiņa. Tieši Liepiņa dziesma veido koncertu nosaukumu, jo dziesmu ceļš ir kā tīrums. Ja mēs skatāmies paralēli šos te valstiskuma rašanās, vēsturiskos ceļus un arī šo te dziesmu kā vienojošo faktoru. Nu, tas ir tas koncerts, kas ir veltīts pašam sākumam, šim te graudam, ko iesēja tīrumā un no kā tad izaug visa šī dziesmu, domu, sapņu, ideālu birs. Pirmajā no koncerta posmiem mēs cildinām un atdodam godu mūsu tautas dziesmai un apskatām gan tautas dziesmas saknes un pirmās, ja tā varētu teikt, apdaris no tautas dziesmām. Otrajā koncerta posmā, kad mēs esam apjautuši šo savu kultūras lielo bagātību, mēs esam gatavi ne tikai domāt, bet mēs esam gatavi cīnīties par Latviju. Un attiecīgi šajā otrajā koncerta posmā skan ar šādu tematisko satirisko ievirzi radīti oriģināli darbi. Un savukārt koncerta trešajā daļā mēs īstenībā paskatāmies šobrīd, varētu teikt, paši uz sevi. Latvijas kultūras akadēmijas pētnieki, analizējot dziesmasvētku mantojumu, secinājuši, ka skatītāji izvēloties pasākumus gaida spilgtas emocijas, kas saistītas ar simbolisku pieredzi. Droši vien, ka lielākajai daļai no Latvijas iedzīvotājiem griba apmeklēt kaut ko no dziesmu un deju svētkiem ir balstīta tieši tajā notikuma simboliskajā nozīmē. Būt visiem kopā, būt dziesmu un deju svētku estrādē, būt 150 gades dziesmu un deju svētkos, būt vietā, ko mēs visi saucam, ka tas ir mūsu nācijas pamats. Nu, tātad šie simboli ir tie, kas lielā mērā mudina cilvēkus apmeklēt, bet šī interese par to māksliniecisko izcilību iespējams nu, nav tā dominējošā. Vēl pusotra nedēļa un dziesmu un deju svētku skatītājiem un dalībniekiem būs iespēja gūt spēcīgu saviļņojumu gan klātienē, gan ar sabiedrisko mediju starpniecību. Anete Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.